nevar interesanti kājā, ne tu vārdu. Interesanti visādi samūt, bet labi. Visi noliec to, bet cenšo dabūt slavu šodien, rītu, vēl to savu. Plus tēlot, velnot varu, vai rockeri veldu, velnot varu. Tāpēc izvēlas taisīt dziesmas tās, te kurā man smaidīt biežnāk. Tas, ko viņi dara, uz slavu cerot vēl, ir katrs savam fonam melo sev. Un es to visu nelūdzu, bet ja godīgi arī man nekas nebūtu pret. Taisīt to radio sūdu būtu vienkārši, lai tie teksti kūpi kļūtu biezāk. Skilu nevajag šeit vai plašas klubā, tautai visi redz, tu jāšu runā. Tāpēc turpini maigāk un pamecēju, un tu pelnīsi vairāk par apmecēju. Vai es varu to nopliest? Jā, tu vari! Vai es varu to nopliest? Jā, tu vari! Tā rodas radio un kanālu pavirs, kāds atcerās kādu no tavās pavirs, kad rakšām palūksi bītu gardu. Es ap to laiku tā būšu īstu darbu. Koncertā es 5 reizes uzvērstu 5 reizes kompleksāk. Man patīk tā rakstīt mēs, tikai gribu tavās acīs padzīt bez. Man tīkamēr bābā rohināt, karviņš uz šito jānāk obligāt. Vēl ne pēc tā, ka plātās optimāli, lai šī seja visiem rādās optikāli. Lai tā būtu, ļauj tikai uzstāties, šitā plies, kādai čiksai uzvākties. Un būt ļoti jauks, tad līdzies, ja es dabūtu to slikts pa sirds lietu. Vai es varu to nobliest? Jā, tu vari! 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 Esmu prom ļoti bieži. Jā, man nav tāds piņķi kā jums, obligāti dabūt piņķi kā jums. Bet ja pelnīt ir kaut kāds ultimāts, tad drīz redz kā šaubās turpināt. Un es nelienu baltās tunikā, es tikai gribu likt galdā unikālu mantu. Un mēs šo bantu publikā, un citas pišas domot savas lietas. Es te tiku tikai dodot savas iesmas, nevai tēlot man goši tīņu ādā. Šitā rakstot, es nopelnīšu ātrāk, jo tikai labi darot mani pamanīs. Bet ja netic, tad ir kas ir vajadzīgs. Un ja kļūst par vietu populārāk, nu tad es laikam palieku loku kārtā. Jā. Vai es varu to nobliest? Jā, tu vari! Vai es varēju to nobliest? Jā, tu vari! Vai es varēju to nobliest? Jā, tu vari! Esmu prom! Paldies, aplausus jums, bet tā ir ārā! Paldies! Varbūt neuzskāt visi mēģināja dalībnieku skatuves un draudzīgi paklonīties.